はい。スキーディアリースキしたでね。スタッフが。Lange Pass, lange Pass! Kuş der! Es ne sind? Dies ist das Pferd. Ja, das ist egal, ich sehe die Karte. Geht weg, weg! Boss. Yeah.
Max, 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 yeah, Max. Snel, snel, snel. Kas tas par piespēli? Corner.
dari, blīn. Tas ir vienkārši. Jā. Langi pas, jā. Viņiem nākas lielas spēkas turēt aizsardzībā. Mūsiem? Nē, pretiniekam. Jā. Un tāpēc, esi 4 gabali, 5 viņus sedz. Un līdz ar to viņiem uzbrukumā nav tik daudz iespēju. Ja viņi baidās no mūsiem šitiem. Uh-huh. Jā. Били. Я Langi pas! Jā! Viņam jāuztaisa trīs.
iekšā tagad? Es taču nezinu, ka tas ir. Ko? Tiesnesis diršās. A? Nelaiš tas tiesnesis viņu. Tagad jāspēlē 9 cilvēku. Un tagad drīkst? Vienkārši, nu kur viņš jau nav, bļēd, arī turbo, bļēd. Spēlēs gan kaut kādas stūba. Nē, tas ot par tiem matiem. Jā, viņš nespēlēja tur. Viņš bija citā pozīcijā. Viņš bļēt skrien, kā... Nu, es priekšu tagad, es ātri. Viņš vienkārši neiezvaida auto. Šis spēr autā, nevis visi sitiem.
Out! Heh heh.